Es strādāju šeit Austrālijā kā neatliekamās medicīnas speciālists un arī kliniskais toksikologs. Es pirmīt izstudēju neatliekamo medicīnu un specializējos ar to 90. Gados un pēc tam nodomāju, ka gribēju turpināt specializēties un aizbraucu uz Ameriku, tad iegūt savus specialistu zināšanas toksikoloģijā. Un tad, kad es atgriezos Austrālijā, es ar dažiem kolēģiem mēs sākam uzstādīt kliniskās toksikoloģijas nodaļas vairākās slimnīcās šeit Austrālijā. Pašlaik es strādāju Monash slimnīcās šeit Melburnā, un es vadu mūsu toksikoloģijas nodaļu šeit Melburnā, kur man ir arī jāmāc mūsu rezidentiem toksikoloģiju. Mums arī neatliekamās medicīnas rezidenti nāk un pavad pusgadu ar mums toksikoloģijas nodaļā, kur viņi arī mācās toksikoloģiju, lai tas arī paplašina viņu zināšanu un arī palīdz viņu mācīšanā neatliekamā medicīnā. Kopš kad 98. Gadu es esmu braucis uz Latviju gandrīz katru gadu, un ar to man ir bijis iespēja pavadīt laiku saviem kliniskiem kolēģiem toksikoloģijā Rakusā, un ar viņiem arī es biju izteicies, ka es gribētu sadarboties akadēmiskā veidā ar Latvijas ārstiem, un ar viņu palīdzību tad man tad iedeva iespēju arī satikties ar medicīnas fakultāti vadību un arī tad norunāt, kā es varētu arī palīdzēt. Tad pagājuši gadu, kad man bija tāds garāks atvaļinājums, es ar sievu, mēs nodomājam pavadīt 6 mēnešus Latvijā, un ar to mēs norunājam, ka varējam arī kaut kādā veidā tur iestrādāt kādu laiku, kur arī pavadīja laiku mācīt studentus Stradiņa universitātē neatliekamo medicīnas perspektīvu no Austrālijas puses un arī klinisko toksikoloģiju no cita viedokļa, kas varbūt ir drusku savādāks nekā kas notiek Latvijā ar neatliekamo medicīnu un ar toksikoloģiju. Man bija lielākas izdevības satikties ar latviešu studentiem, jo diemžēl, kamēr es biju Latvijā, uznāca pirmais Covid plūsums, un tad sākumā visas lekcijas bija klātienē, un es biju pasniedzis gandrīz visas latviešu valodu lekcijas klātienē, bet angļu valodu lekcijas man tikai bija iespēja pāris pasniegt klātienē, un tad visas bija jāieraksta. Nu, latviešu valodas students, viņi bija ļoti prātīgi, ļoti zinīgi un ļoti pieklājīgi, un man bija prieks viņiem sniegt lekcijas. Lielākā problēma ir, ka es ļoti gribētu braukt atpakaļ uz Latviju, lai varētu klātienē atkal piedalīties, un diemžēl pašlaik tas nav iespējams.